treniņu vidīgs. Es vienkārši gribēju kaut kā iesākt vidīgu un gribēju mazliet palielīties par savu jaunāko iegūmu, ko es jau Instagram šajā testorijā ieliku. Ieķēru 4 20 kilogramīgās ripiņas Jordan, ja. Un ieķēru, šitais arī pilnīgi jauns un fresh ease bars, rītīgi labs. Un jā, un 4 ripuļus, protams, vecā trūba, nav man štāņa, bet vecā tāpat trūba no Anglijas līdz. Un, principā, pildu savu funkciju. Un jā, un nevis šito, gan man subscribers nepiedzina, bet šitos es iegādājos pats. Diemžēl. Un es ļoti šaubos, ka viņš zināja, kas es tāds esmu. Bet jā, principā, šodien sviģiks ir... Šāds tāds lietiņas jāizdara, šāda tāda darbiņa ir jāizdara. Pirmkārt es jums parādīšu, kā es tīru skursteni. Jo ir tāda lieta sanākusi, kad pēdējās dienas kaut kā kurinot, piemest malku gribas un attaisu pečku vaļā un nenormāli dūmināk iekšā vienkārši griežās iekšā. Nu, pēc tam aizsājas ir kā normāli jau viss ir, bet nu... Kaut kas nav ritīgi, un tāpēc jāiet kāpsim augšos jumtu. Man tur ir iepriekšējais īpašnieks atstāja to bumbu, to tīrāmo. Tā kā es šodien būšu mazlietiņas kurstenes lauķis. Un kāpsim augšos jumtu, paskatīties, cik tur daudz sniegs ir sasnīcis. Bet starp citu, es nekad neesmu tīrījis skursteni godīgi. Man liekas, ka te bija kaut kur pa šajien tur tie sodrē jātīra ārā vai kaut kā. Kaut kā tur darījās, un iesim augšā uz jumtu skatīties. Un pie reizes, kā remontiem iet, es pagaidām neko nefilmēšu par remontiem, jo ir nu, gandrīz uz pabeigšanas robežu lejā, jā, teiksim, tā kamīna istaba un tualeta un koridors, bet viņi nav vēl pabeigti, un es pagaidām neko tur negribu vēl filmēt un rādīt. Tad, kad es pabeigšu viņas pilnībā, tas būs droši vien tuvākās pāris dienas, tad es arī varbūt uzfilmēšu, parādīšu bildes, kā izskatījās pirms tam un kā izskatās tagad. Bet, nu, principā, nākošais darbiņš ir, man liekas, ka jums jātājas, jo nevar taisīt tās augšējās telpas, kad tur sāks tūlīt kust sniegs un sāks kaut kur tur sūkties. Principā, sākumā jāuzliek jums, ko es čaļus jau atradu, un principā, kaut kad tuvākajā laikā vajadzētu sākt to jumtiņu droši vien taisīt. Nu, viņš gan teica, ka viņam vēl nav laika kāds tuvākās pāris nedēļas, bet, nu, un tāpēc jāsāk štukot piķīts, kasīt, un starp citu, es aprakstā ielikšu linku, PayPal linku, kurā jūs man varat piemest kādu kāpēju jumtam, remontiņiem, jo vienam no iepriekšējiem vidīkiem man bija vairāki komentāri, ja, kur cilvēki prasīja uztais kaut kādu krājkas, kur mēs te varam piemest, Un tāpēc domāju, kāpēc nē, nepārprotiet man, es neko nelūdzu un nevienam neko neuzspiešu, bet principā, nu, ja ir kāda lieta kāpējīt, varat iemest, links būs aprakstā. Un kopā, es tā padomāju, iedomājies 20 tūkstoši šitie te abonēni, katrs pa vienam eirikam iemest, tas būtu 20 štukas, iedomājies, vai pat pa ne eirikam, bet pa 50 centiem, ja, tas būtu 10 štukas. Pat pa 50, pa 25 centiem katrs iemērst, 20 tūkstoši cilvēki, bija 5 štukas, lūdzu, man jums gatavs. Tāpēc, nu labi, tas tā jokam, bet, nu, starp citu līnijas būs aprakstā, ja ir kāda lieka kapeika, varat iesviest, es jau tu redzēšu. Es drīzumā arī uztaisīšu strīmu droši vien, kad tiklīdz istaba būs gatava. Vēl viena lieta, kas jāizdara, es jumtu ārā antēnu dabūju LNT. Pēc daudziem ieteikumiem es sazinājos un aizbraucu Valmieru, paņēmu ārā antēnu. Un tā kā arī to šodien uzstādīšu kopā ar jums, redzēs, kas mums tur sanāks. Tā, nu šitā te izskatās tā 4G antēna LNT. Ļoti parasta antēna un ļoti parasts stiprinājums un 10 metrīgs vats. Es gan nezinu, kā es viņu... Nu, vajadzētu jau it kā pietikt, jo es viņu reāli pielikšu tur, ka bija vecā antēna un vādu. Es jau izrāvu to veco antēnu un iebāzīšu šito iekšā. Es ceru, ka es viņu... O, jā, smuki. Vai nē? Vai būs jāpūrvina bišķiņu un dabūšu iekšā? Un skatīsimies, kas mums ar internetu darīsies.
Ko tu tur reiz, suncīti? Suncīts palicis uz jumta. Es reāli domāju, uzkāpšu augšā. Jāskatās, vai nav sniegs jātīra. Nost, bet izskatās, ka te ne sūdi nav. Es biju domājis, ka reāli kāds pusmetrs sniegs te būs uzsnīts virsū. Bet jā, galīgi nav tik traki. Un jāmauc tepat tās antēm klāt. Šitai vādi jau es norāvu. Un varbūt šitā arī bija arī, šito pašu varēja izmantot, bet man liekas, ka viņi negāja sen jau. Jā. Jā, es esmu plaķinēm. No, antēna ir gaisā. Un ja es nemaldos, tad šitā tur tālumā tur var redzēt, es nezinu, jūs varat redzēt vai nē, vai tik nebūs pats LMT tornis, jo uz tā virziena jābūt. Es tur mēģinu šaut tagad uz viņu. Nu ko, rekurs kurstens. Tīrīsim. Fukās nird. Bliezīsim vaļā. Rekur otrās kurstenī. Otrās kurstenī arī pāris caurmiņu, bet te nav tik netīri. Te arī nesmird, bet šitais te ir pamatīgi nosodrējies. Jā, un re, kur ir pats tīrāmais. Trosītē, aha, ķēdītē trosītē. Nu, skatīsimies, kas mums tas sanāks, kā tas vispār jādara. Es tik atceros no bērnības, ka iet kurstenīgs lauķis, te jāpieskarās viņam pie pogām, bet laime būšot. Tā, nu cik es varēju tur patīrīt, bet es nedēļšu, ka baigi nenormāli kaut kas daudz tur nākt ārā vai lejā. Un viss, ko varēja izkasīt, jūs redzat, neredzat tās puses spainīts. Te ir tā skursteņa kāja, un principā no turienes arī izkasīt, tur iebāz roku iekšā. Un tas ir arī viss, skurstenis tīrs, ķipa. Mēģināsim kurināt, skatīsimies, kā tagad vilks. Un vēlreiz jums aiziešu pie elektrības parādīt kaut ko. Un beidzot, šitais vecais klamburs ir nost. Vecais elektrības kaste nost. Un ir jauna virsū. Ļudzu. Šitā te apmēram te izskatās. Un atnāca čālis milzīgs paldies svētdienas vakarā vienkārši pēc darba atnāca un uzlika nomainīja šito te kasti. Un es reāli es skatījos, visu mācījos, kā, kur, kas jādara. Un rekur principā jau no tās istabas iznāca tie divi vādi, ko es izvilku. Pievienoju tos klāt, tur jau rozetes strādā tajā istabā. Gaismas vēl nav pievienots, bet viņš man visu izstāstīja, kā tas jādara. Un es reāli darīšu to pats, vienošu visu slādes šajās nozarkārbās. Priekš slēdžiem un gaismā vienošu kopā rozetes. Nu, principā, es apmēram, tas arī būt, liekas pilnīgi kaut kas nereāls, bet īstenībā tas viss ir ļoti reāls. Vienkārši vajag pāris reizes to redzēt, kā to dara, un viss amats ir rokā, principā. Bet, nu jā, un pagaidām, tad man būs jāpievieno vēl no koridora un toalets, kur aiziet viens vadiņš tikai, jo rozetes man tur nebūs. No tās istabas iznāca viens tievāks, viens rēsnāks vārds, viens rozetē un viens gaismā, kas jau ir pievienot. Man tik tur lampas jāpievieno. Šodien depovas apirkām lampas un nu, lustras, un gan toaletē, gan istabai, gan koridoriem, kas arī pirmie būs gatavi. Tad divi vādi atsevišķi aizies uz pagrabu lejā, pilnīgi, ja ir nu, iešpaktelē iekšā, un tur pie pagrabu iznāk ārā, tur būs atsevišķi drošinātāji. Un šitais viens vadiņš, tas iznāk atkal koridoriem gaismām. Un toaletē gaismām un slēdžiem. Un tas
man vēl pašam ir jāpievieno, ko es arī sapratu, kā tas jādara ir. Cerams, ka es neaizmirsu. Tas man ies, principā, laikam kopā ar kamīnu istabu. Tur vienkārši brūno vadiņu čik, tur iekšā, te atkal zilo savienot abas kopā, un vēl zilais aizies augšā pievienosies tur, lūdzu. Viss ķīns ābec. Bet nu jā, tas ir izdarīts. Kuram vēl suns ķers šitos te saules zaķus? Reāli tā, ka kaķis ķer saules zaķus, ja? Sunci, kurš ķer saules zaķus? Tā kā, nu jā, rekur, tad vēl iepirkām šodien depiķī bijām, starp citu depo, kā pa miekšā mašīnā, un blaks mašīnā trīs džek, vai cik tur bija, viens čalis atājas durs, ej, čau, Buffrider, čau, vecais, ritīgi interesanti, īstenībā, čau, tev vecais arī vēlreiz, ja tu skaties, un tad vēl ir bijuši, vēl ir visādāk smieklīgi gadījumi bijuši, benzīntankā čalis, benzīntankā kaut kāds arī čāls no smagā izkāp čau YouTuber no gabala bļauj un tad vēl bija arī čaļiet garām un viens džeks atnāk atpakaļ tipa, o čau vecais skatos tev YouTuber tā ka tas bija tu kam bija traktorista eksāmens tajā dienā ja? uzrakst, iekomentē vai uzrakst man privāti nolika eksāmenu vai nenolika bērstrogā ja? Tā kā, jā, un arī depo ir iekšā, ja vairāk cilvēki ir atpazinuši, un tā kā ritīgi interesanti. Anglijā nekad neko tādu nevarēja iedomāties, neviens, viņš tev tur nepazīst un nezin, bet tie Latvijā laikam ir tik maziņi, ka reāli tur, nu labi, katrs otrais nē, es jau tā smējos, bet nu ļoti bieži, katru dienu, ka kaut kur brauc, cilvēki atpazīst, un čo, Buffrider, un YouTuber, un skatos vidīgs, un ritīgi pozitīvi, baigi forši. Nu jā, tas tās prikols. Jā, tad ko es te vēl sapirku? Pāris lustras sapirkām, es gan tur īsti tagad netīšu vaļā, tur tagad kamīni istabā, koridori, lampiņas, pāris trubiņas, vajadzēja nomainīt tektur, ko es te vēl, kas te bija kaut kāds šitos savienojums, un šitāds te smukas toletē būs divas lampas, tāds būs melni elementi, tāda baigi interesanti, viss tur būs. Nu to tālāk pēc tam es nofilmēšu. No, tad, kad jau būs gatavs, tad es arī uzfilmēšu visu. Un te, lai mēs neaizmirstam... Suncīti. lai mēs neaizmirstam, kur mēs nodzīvojām 47 gadus. ne, bet 18 Anglija, vecā labā Anglija, Londona. Tur mēs esam bijuši, staigājuši, ratā esam braukuši. Nu tāds podvāks atmiņas, kur mēs esam bijuši. Kur mēs svinējam Londonā vienu gadu man dzimšanas dienu, jā. Un tas laikam arī pagaidām būs viss, ir padomā nākošais vidīgs, ļoti iespējams, ka būs, varbūt es uztaisīšu tādu mēnesi Latvijā, jā, kas ir noticis pa visu, jo ir jau laikam mēnesis, vai īsti ir datums, neatceros, varbūt pat bišķi vairāk, kopš es atbraucu uz Latviju, un kas viss ir noticis, cik ir izdarīts, kas, ko, kādi iespēja, un tālāk tās foršas vidīgs varētu būt. Un vēl pavisam drīz arī karavāns liksies tirgošanā vēlreiz, otro reizi, un šoreiz jau ar papīriem, jo ilgi gan tas process vilkās, bet man beidzot atnāca e-pasts, ka beidzot mana reģistrācija ir pabeigta, un tuvāko tur dažu darbdienu laikā izsūtīs man to Kris, ja, tā saucamā reģistrācija uz manu vārdu, tā kā karavānam būs dokumenti, ar kuriem viņš tad varēs arī tālāk reģistrēt Latvijā, tā kā tas arī drīz būs liksies atkal tirgošanā beidzot. Un būs vēl viens ļoti interesants vidīgs, kurš iespējams, ka būs nākošs nedēļ, tāds būs ļoti interesants, jā, nu labi, sīkāk neko nestāstīšu. Labi, viss, šitām vidīkām pietiks, tiekamies nākošajā.